Kur ir gaisma? Lai top gaisma. Nu čau, lielais un mazais. Laipni, laipni aicināts manā dafiņā, manā mājā, šonakts mājā. Tātad, mans pirmais darbs ar fūri. Man bija reāli divi varianti, divas iespējas, kur man tikt bez pieredzes. Tas bija viena tā vecā vieta, kur sagrāk bija tāda Kenneth Hawley saucās Castlefordā, kur būtu ar aizskariem trailers, ja, piekaba. Un nezinu, visāks palets jāizvadā turp šurp. Un tur bija, karoči, bišķi mazāk nauda. Un pa dienām, bet tas arī bija bišķi tālāk. Vai arī šeit, uz vecajām labajām hermēm, kā viņas tagad saucās Evri, pa naktīm bišķi vairāk piķis, tuvāk darbs. Un principā es domāju arī, zin kā, pa naktīm iebraukāties, piešauties bišķi pie tām fūrēm un tā tālāk būs labāk. Nu tās arī tās jau otrā nedēļa šitā. Vakar man bija mans, tad man bija mērsis iepriekšējā dienā un šodien man ir dafiņš. Principā, ko es nezinu, man liekas, no visiem tiem trīs, pilnīgi es neteikšu, viens ir kaut kāds baigais sūts, ir viens ritīgi labais. Nu, principā, viss normāls mašīnas. Un jā, un braukāju šito nedēļu, man uz hūlu jābrauc, es ir stundu 15 jābrauc, un tad jāizkrāmē kaut kāds, tik tur tās palets 23, 24 vai cik tās palets iekšā. Un tā divi braucieni panāk. Nu, ir ok. Mēģinu atpakaļ gaitā trenēties katru reizi no cita leņķa, tur stūrēja iekšā zir. Sākumā es biju konkrēti nomīzis. Es domāju, nu būs sūdi, kā es tur mācējuši, zinu. Bet nekas, viss aiziet. Nu, protams, loģiski, zin kā citreiz tu kaut kā griez atpakaļ gaitā, un bišķiņi tur vairāk sagriežās, un bišķiņi jāpiedomā, bļiņ, tā, pagaus, kur pusi man tagad jārulē ir. Bet, nu, tas jau, zin kā, veičiem jau tas ir automātiski ar stāžu, tur rūlē ar acīm ciet, bet, nu, man jā, bišķi jau jāpiešaujās. Bet, ne, aiziet, ar katru nākt ar vien labāk sanāk, un reāli, man reāli patīk, zin kā, ar džekiem, bļiņ, kaut kādā gaisa baigi mazā, nevar dabūt bišķi lielāk. Zin kā, ir, es zin, ka daudziem džekiem ir sapnis, jā, ir sapnis, ne, laikam nebūs gaišā. Ir sapnis braukāt uz fūrēm, ja, būt pa fūrmani. Es jums saku, Džeki, močījiet, liekat tiesības un ejat. Man personīgi, man reāli patīk. Man vispār piedur visu tā braukāšanu, tā kā šitais darbs ir priekš manis. Bet, nu jā, nu, bez pieredzes tu nekur no, cik tur nevar tikt. Tā kā jāiem muļājās būs paši tām naktīm, kas man īpaši nepatīk. Ja, tās naktis nevar pa dienām normāli pagulēt un tā tālāk. Bet nu neko, priekš sākuma, priekš pieredzes dabūšanas būs ok. Labi, močīs ārā, nu ko jums te vairāk rādīt? Te nekas daudz nav ko rādīt, te ir izskatās, ka te ir vēl viena gulta augšā. Te ir foršuma pusdienas laiks, kur pačičēt saldi. Un vairāk arī te nekā nav. Labi, močījam ārā, krāmējam palicis ārā, parādīšu, kā, kas, te un, kas un kā te notiek. Un šitāds te tas vāģis, šitāds vāģīts izskatās. Eš. Jā, dafiņš. Bļi, nu točin kā sāk filmēt, tā jāsāk ir vējam vienkārši močīt. Labi, nav te nekas daudz ko runāt. Tāpat tās bišķi uzfilmēšu no ārpuses, tumsā, kur ne sūdu neredz. Īstenībā nezinu, cik tas treileris pats garš ir. Es tas lūrēju, nevarēju nekur atrast, kur viņam ir kaut kāds izmērs, kurš man zina pateikt, cik šitais garš ir. Bļi, kuro reizi jau aizmirstu. Te, ka roči ir, nu, par cik man ir tas teilifts, tas pacēlājs aizmugurē, tad ir šitais te. Vēl viens, bļi, nu, es sūdu jau te neredzu, fucking hell. Sūda vats, kuris kā vienmēr aizmirstu izraut. Un vēl es šodien gandrīz aizbraucu, nu, vien gabaliņu jau pabraucu, bez aizmugurē numuru zīmes, kur man bija iekšā kabīnē. Ir jāpārstādas lietiņas, kas visu laiku ir jāatcerās, jāpiedomā. Oh.
pārpauzēt bišķi pusdienīgs, un te jāmauc pēdējais. Un, nu, otrais un pēdējais brauciens uz Hulu. Bļiņ, tikko bišķi nolažojos. Atbrauc, iebrauc iekšā, te vēl tas treilers nebija, kas tur stāv. Un, bļiņ, vajadzēja te patās mest ripā, izbraukt tur uz priekšu, un tad atpakaļ gaitā te iekšā. Es, bļiņ, tur kaut ko tikmēr domāju. Kamēr aizbrauc tur tālāk līdz galam un mēģināju tur apmest rīpā un eju dīrst un es tur nesanācu un nebija pietiekoši vietas. Un tas vēl bišķiņ pieklibo, cik lielu to trajektoriju vajag, lai varētu apgriezt riņķī fūru. Bišķiņ, jā, tas vēl jāpiešaujās pie tā. Nu neko, beigās tur izmīcījos un tad brauc vēl vien riņķi, vēl vien ap un tad metu te ap rīpā. Bet, nu jā, bišķiņ... Piešausies. Davai uzēdīs un tad mausam tālāk. Lecīnā. Bafs lecīnā. Viss nākošā nakts. Malcam šodien ar manu. Šodien ir mans. Izņemam bišķi besīgi, ka katru nakti ir ar citu mašīnu. Vakar bija dafs, šodien mans. Rīt varbūt skānī būs. Zin kā jāpierot pie visām kontrolēm un tā tālāk. Bet nu, pofī. Šodien atbraucām uz Huddersfieldu. Bišķi vajadzēja vairāk pa kreisi, bet nu labi, možīgs iztaisnošos. Kramējam ārā, šodien būs 3 braucieni. Un katrā braucienā reiķina pa kādām 24 paletēm vai 25. 75 paletes šodien jāizkrāmē. Fucking hell. Nu neko, kas jādara. Būs normāli. Nav ko taisnoties.
Nu, labrīt! Pulkstens 7 un 2. Močījam mājās no kulas. Kaut kur ap 8 droši, ka būšu atpakaļ bāzē. Tad jāizkrāmē tur 4 paletes ar tukšajiem tiem dzeltenajiem sūdiem. Un visu, un jāmeči mājās, jāpaspēj līdz 9 tikt uz Bradfordu, jo vajag mašīnu aizvest uz servisu, tur šo to apskatīt. Un kaut kā tā, jā, nezinu, jāskatās, ko es te būšu safilmējis. Droši vien, ka šodien es vēl viņģīt nepabeigšu. Paturpināšu vēl līdz nedēļas beigām pafilmēt, un tad vīkendā samontēšu viņģīt. Ko vēl? Pagaidām vairs neko. Nu tā, vīri un sievas, ir trešā nakts. Ir trešā nakts, un man šodien ir Mersīts. Uzfilmēšu pāris kadrus no Mersīša. Tā, čik. Normāls Mersīts, jā, principā nav nevainas. Bet es jums teikšu, man liekas, ka man Dafiņš labāk patīk. Dafs un mans, man liekas, labāk patīk. Nu jā, kā es teicu, katru dienu cits vāģis, tas man reāli besī bišķi, bet... Jo te es teiksim, iekāpēs, bļi, man vajag noregulēt stūri, es reāli nesaprotu, nevar atrast taustos un nekur nav poga. Un izrēlās tur apakšā pie kreisās kājas, tur viena tāda poziņa, kura kāja tu nospied, un tad stūri pabīdās. Bet, nu jā, mans, mērs, kā mērs, uzfilmēšu, kā no ārpus izskatās. Atkal turpat, tajā pašā vietā, kur es biju vakar tieši. Kaut kāds garlaicīgs tās mašīnas, pilnīgi balts, vispār nekāda cits brauc smuks, visādāks krāsas, visādāks lampas. Šitās tās reāli pilnīgi garlaicīgs mērs, balts, stoks, standārts. Un, principā, jā, atpakaļ tajā pašā depo, atpakaļ tas pats darbs. Tā kā es domāju, ka es arī te pabeigšu šito vidīku. Jo, nu, principā, vairāk nekas nav ko filmēt. Viss filmējumais ir uzfilmēts. Tā, varēs atstāt. Viss filmējumais ir uzfilmēts. Un vairāk, nu, ko tad, es te vienu to pašu slēgu filmēšu, arī vairs nebūs prikola. Tā kā sakrāsies atkal kaut kādu jaunu prikola vai kaut kādas stulbas idejas ienāks galvā, atkal uzfilmēšu darbā kaut ko. Bet, nu, principā, kādu laiku viens un tas pats arī būs. Citi varbūt depo būs, bet, principā, viss viens un tas pats katru nakti. Tā kā šo ir piekdiena. Jā, jau piekdienas rīts, piekdienas, sestdienas nakts brīva tagad būs, un kā krāsas samotēšu viģīgi būs pa brīdējām, ko noskatīties. Viss, vairāk nav ko teikt, davai, tiekās nākošajā viģīkā.